Jūs pieminējāt nodokļu politiku, un jāsaka, mums pēdējās nedēļās ir bijuši dažādi mūsu ekonomikas vērtējumi, nākoši no ārvalstu investoru padomes, no ECD, arī no jūsu vadītā institūta, arī fiskālās disciplīnas padome ir paudusi savus vērtējumus, un ja mēs skatāmies uz nodokļiem, nu tas, ko mēs paši saprotam, ko arī OECD saka, ka tā ieņemtā nodokļa masa mums ir jākāpina, vienlaikus mēs dzirdam uzņēmējus, kas vēlas mazākus nodokļus, tur arī OECD pie mazajām algām pat, tā kā piekrītam, tad paliek iedzīvotāji patēriņš, inflācijas tagad pēdējā gada nomocīti. Nu, pie kā tam visam būtu jānoved? Nu, OECD sniedz šādu te padomu jau vairāku gadu garumā. Īstenība neko īpaši jauno viņa nav pateikuši. Ja, par to, ka jā, kāpinā nodokļu masa, mēs visi zinām, tāpēc, ka mēs nu, šajā te radītē atpaliekam arī no kaimiņu valstīm. Bet tas ir ne tikai tādēļ, ka mums ir, piemēram, zemākas nodokļu likmes, bet tāpēc, ka mēs arī nevaram iekasēt attiecīgi. Ja, tā kā te ir jāatrod ļoti tāds gudrs līdzsvars starp nodokļu celšanu. Es personīgi esmu pret jebkuras celšanas, ja? Bet starp celšanos, ja tāda notiks un iekasēšanu. Ja? Bet runāt par iespējamam izmaiņam nodokļu sistēmā, protams, ja valdība nolems tātad mazināt nodokļu slogu mazo algu saņēmējiem, tad ar kaut ko būs šīs te zaudējums jālīdzsvaro. Ja, tad kaut kas būs jāpaceļ, vai nu tas ir PVN, vai nu tas vēl kaut kāds nodoklis, un tas ir būs neizbēgams. Un tie ir politiķiem vienmēr nepopulāri lēmumi. Nu, kāds būtu jūsu ieteikums par to gudro līdzsvaru? Gal galā nodokļu darba grupa jau mums gandrīz gadu dažādos sastāvos darbojās. Nu, pēc mēneša mēs laikam beidzot uzzināsim. Nu, jautājums, vai tās nebūs vien kosmētisks izmaiņas? Nu, OECD ļoti skaidri pateicis savā ziņojumā, ka izdevumi aug un augs arī nākotnē. Tad aizsardzības, protams, izdevumi tikai augs nākamos gados. Tas ir pilnīgi skaidrs un tā tam vajadzētu būt. Šo varētu arī uzskatīt par tādu investīciju Latvijas tēlā, lai ārvalstu investori un arī citi uzņēmēji būtu pārliecināti par to, ka šeit ir droši, mums ir jākāpina izdevums aizsardzībā. Tas ir par 100%. Bet tai pašā laikā OECD arī norāda, ka ir absolūti nepieciešami investēt izglītībā un arī veselībā. Un nu, šīs ir ļoti dārgas pozīcijas. Un tad valdībai ir divas izvēles. Būs jāceļ nodokļi vai arī kaut kā jāpārstrukturē izdevums. Jo Latvija tīri īpatnēja ar to, ka, ja skatās uz mūsu valsts funkcijām, mums faktiski ir visas tās pašas funkcijas, kas ir redzamas arī iezīmēju valstīs. Man būtu grūti nosaukt vienu funkciju, ko Norvēģija vai Somija izpilda un Latvija neizpilda. Un jūs ieteiktu kaut ko atmest? Es domāju, ka, protams, ir jātaisa kaut kādu funkciju auditu, jo mums nodokļi netiek iekasēti ziemeju valstu līmenī, un visticamāk viņi arī šādā līmenī netiks iekasēti nākotnē. Bet ne uz vienu funkciju konkrēti jūs nenorādīsiet? Es domāju, ka nebūtu korekti man norādīt uz to, ja godīgi mēs arī neesam izpētījuši līdz galam. Mēs domnīcā gatavojamies pētīt šīs te valsts funkcijas, bet mēs to šobrīd neesam izdarījuši. Bet atkal, ar tādu nodokļu slodzi, kā ir Latvijā, kas ir zema, salīdzinot ar ziemeju valstīm, diez vai var uzturēt visas tās valsts funkcijas, ko Latvija ir uzņēmusies, un varbūt ir kaut kā jāskatās kaut kādu līdzsvaru mainīt.